Re! Viss ēters ir te! Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome uz 2 gadiem bloķējusi piekļuvi tīmekļa vietnei Zeos Online, kurā nelegāli retranslētas TV programmas. Šajā konkrētajā mājaslapā iepriekš bija redzamas vairākas Latvijā aizliegtas programmas, toskait Kremļa propagandas Mir 24, RT un citas. Padoma aicinājusi interneta pakalpojumu sniedzējus liegt piekļūšai saitei, kā arī tās lietotājus novirzīt uz vietni nelegalssaturs.lv. Padoma šogad kopumā ierobežojusi 93 šāda veida mājaslapu darbību. Lielākā daļa no tām retranslē Krievijas kanālus. Lielāko ties šajās lapās tiek retranslētas televīzijas programmas, kas ir saistītas ar Krieviju. Un tā tas ir bijis arī pirms kara sākuma Ukrainā. Līdz ar to es teiktu, ka pamatā tad tas tiek izmantots arī mērtiecīgi, tad lai izplatītu šo saturu. Lai kontrolētu, ka Zeos Online līdzīga vieta nevarētu atsākt darbu ar citu domēnu vārdu, Nepulpa aizliedz ne tikai šo konkrēto mājaslapu, bet arī tās spoguļlapas un tās traumēšanas avotus. Tas nozīmē, ka vietnes veidotājs nevarēs automātiski izveidot jaunu lapu un izmantot tos pašus avotus, ko iepriekš.